Ar viju himnas dziedāšanu jau vairākus gadus iesākas tradicionālais viju dienas pasākums, kuru šogad atzīmē Aglonas maizes muzejā. Himnas mūzikas autors ir Artūrs Uškāns, bet vārdu latviešu valodas skolotāja Vija Vaikule. Radās tāda ideja atspoguļot tai himnā visu to, ko mēs darām īstenībā. Ka Vijām tiešām tāda viena gadā ir tik brīnišķīga diena, tad parādīt to, kā mēs to dienu pavadām, ka tur dziesmu vijas un deju vijas. Un visbeidzot, kā mēs rīta gaismā atvadāmies, tad, kad rīta blāzma bālēs, tad dosimies mēs katra savā stālēs. Vija nav tikai augs, upe, bet arī sievietes vārds. Svētku idejas autori, Aglonas maizes muzeja vadītāja Vija Ancāne stāsta, ka iecer vārda dienu atzīmē daudz plašākā pulkā radusies kādā tikšanās reizē, kurā daudz esot bijis vārda māsu, arī kolēģi esot Vija. Kaut kur izmeta frāzi, Viju sajiet sanāca. Un tad es sāku domāt par Vijas vārdu un domāju, jā, bet tiešām varētu Viju sajietu, jo ir par ko runāt. Šo pasākumu katru gadu apmeklē vidēji 30 vijas no visiem Latvijas novadiem, bet šogad apmeklētāju bija daudz mazāk, jo svētku svinēšana bija darbdienā, tāpēc daudzas gaviļnieces nevarēja atbraukt. Vijas atzīst, ka pasākumu apmeklē jau vairākus gadus. Kad neesmu atbraucis, tad kaut kā liekas, ka pietrūkst kaut kas, ka tu neesi bijis biju salidojumi atbraucis. Agrāk es biju dzirdējis, ka citiem vārdiem bija, un tad es padomāju, ka arī mums kaut kas būtu, ja būtu tā, būtu labi. Un tad, kad es uzzināju, ka ir, tad priecīgāk palika. Svētku organizatori stāsta, ka daudzām vijām vārds ir dots par godu aktrisei Vijai Artmanai, un tas vārda māsām uzliek atbildību. Ļoti daudzām vijām ir ticis šis spēcīgais latviskais, viedais, zintnieciskais vārds Vija, jo ļoti daudzi mūsu vecāki gribēja redzēt mūsos meitenēs tādu pašu spēcīgu personību. Vija, tāpēc, ka Latvija. Kara laikā esmu dzimusi, un tad vecāki tā bija izlēmuši mamma, kad Vijas vārda dienas svinības atzīmē lustīgā gaisotnē, gan dziedot, gan arī mācoties vēderdejas. Pēc pāris dienām sievietes tiksies Vijas upes krastos Vīciemā, kur turpināsies svinības.